Katram no mums ir sava pārliecība un savi uzskati par to, kā uz lietām skatīties. Bet kā atrast kopīgo un vai vispār vajag? Varbūt katram labāk sēdēt savā būrī un citus turēt viņu kastē. Vai meklēt veidus, kā sarunāties arī tad, ja otram nepiekrītam. Latvijā pusi no jauniešiem līdz 19 gadiem, kas strādā algotu darbu, saņem minimālo algu vai mazāk. Vecumā no 20 līdz 24 gadiem katram ceturtajam jaunietim ienākumi ir mazāki par minimālo algu. Latvijā pat laban tā ir 500 eiro, un vismaz pagaidām politiķu vidū nav atbalstāma ideja būtiski to celt. Vai tā ir pietiekama, lai dzīvotu un izdzīvotu? Mani sauc Evalds Dukuls un sveicināti būrī. Vietā, kur satiekas un saduras viedokļi. Un šoreiz runāsim par minimālo algu. Ne tikai Latvijā, bet Eiropā. Jo diskusijas par vienotu minimālo algu savienībā aizvien aktuālas. Te gan uzreiz teikšu, ka nevajag sasapņoties. Vienota minimālā alga nenozīmē, ka pie mums arī varēsim saņemt Francijas vai Vācijas minimālo algu. Runa ir par vienotiem principiem. Šīs reizes tēma – minimālā alga. Kas ir būris? Būtiska tēma – divi dalībniekiem, dažādi viedokļi. Atklāti jautājumi un godīgas atbildes aizstāvot savu pozīciju. Četras jautājumu kārtas. Viedokļus vērtē 9 novērotāji, kuri balso par pārliecinošāku pozīciju. Vai viņu viedoklis mainīsies? Un vai to ietekmēs eksperti? Un par to šodien diskutēs. Vienā pusē Pēteris Strautiņš, ekonomists. Sveicināti. Sveiks. Un otrā pusē Jānis Palkalnieks, draugiem grupa Runasvirs. Sveicināti. Sveiki. Paldies, ka piekritāt būt būri un paust savu viedokli šajā jautājumā. Jūsu viedokļiem sekos līdzi mūsu izraudzīti 9 neatkarīgi novērotāji, kas klausīsies jūsu teiktajos argumentos un raidījuma gaitā skaidrosim, vai jūsu teiktais ietekmēs viņu viedokli un varbūt kāds savu viedokli arī mainīs. Un tāpēc jautājums jums, novērotāji. Vēl nezinot, ko teiks mūsu raidījuma dalībnieki. Kāds ir jūsu viedoklis? Vai visā Eiropas Savienībā minimālā alga būtu jānosaka vienādi? Balsojam! Paldies par balsojumu. Bet pirms mēs parādām rezultātus, es gribētu parunāt ar mūsu novērotājiem. Agnese, jūs nobalsojāt, ka jā, visā Eiropas Savienībā minimālā alga būtu jānosaka vienādi. Kāpēc? Ar lielu gaidu klausīšos, ko eksperti teiks, bet mans skatījums ir tāds, ja mēs vēlamies redzēt sevi kaut kādā dinamikā un saprast, kā mēs izskatamies uz citu valstu fonu un meklēt varbūt tās iespējas izaugsmei, tad tāda vienota principa noteikšana vienmēr dod iespēju sevi salīdzināt, sevi pilnveidot, un pilnveidošana jo notiek tikai tad, ja tu redzi, kā līdzīgas lietas notiek citu vietu un kā līdzīgi aprēķini tiek veikti citu vietu. Līdz ar to es uzskatu, ka tāda vienota principa esamība viennozīmīgi varētu palīdzēt arī mums paskatīties uz sevi no malas. Paldies! Kas par savu kārtu jūs atbildējāt noraidoši? Kādi ir jūsu argumenti šajā jautājumā? No, ar mūsu salīdzinošo jaudīgo ēnu ekonomikas īpatsvaru, nu, tas tā būtu interesanti salīdzināt mūsu ar citām Eiropas valstīm un pielīdzināties kaut kādai mediānai. Un, kad, vienkārši, ka daļa to cilvēku, kas jau tagad saņem to mazu algu, ka viņi beigās netiek iedzīti vienkārši tādā situācijā, ka viņi tiek neuzrādīti nodarbinātībā. Būs arī interesanti pavērot raidījumu gaitā, vai dalībnieki spēs jūsu pārliecību mainīt. Bet kopumā pat laban.
7 cilvēki uzskata, ka jā, visā Eiropas Savienībā minimālā alga būtu jānosaka vienādi. Un savukārt 2 cilvēki ir pret to. Vai spēsim atrast kādas kopsaucējus? Laiks būra pirmajam raundam. Būra pirmajā raundā tiksim skaidrībā, kas tad ir minimālā alga un kāpēc tā ir nepieciešama. Pēteri, jūs kā ekonomists varbūt izskaidrojiet, ko nozīmē vienota minimālā alga un ko ar to Eiropas Savienība grib panākt? Nu šobrīd vēl noteikti diskusijas, kas tas īsti varētu būt un, protams, vai tas vispār ir vajadzīgs. Bet esam lasījis par divām formulām. Viena būtu dalībvalsts vidējā alga reiz 0,5 puse no tās, jeb arī mediāna salga un no tās atskaitot 40% līdz 60% no mediānas algas. Vidējā alga tā ir vienkārši aritmetiskā vidējā alga visiem, un mediānas alga tā ir darbiniekam, kas ir tā kā visvidējākais visā algu spektrā, tad pa vidu mediāna vienmēr ir zemāka, jo pastāv nevienlīdzība. Tur rezultāts abās formulās droši vien būtu diezgan līdzīgs. Un tad, nu jā, tiek noteikts, tad tiktu noteikts visā Eiropas Savienībā, ka dalībvalstīs minimālā alga nevarētu būt zemāka nekā nosaka šī formula. Tad darbinieki nevar par stundu vai nedēļu vai mēnesi, kā nu reiķina, cilvēkiem maksāt mazāk par šo noteikto minimālo algu. Pie jebkuras no šīm formulām Latvijā minimālā alga paceltos? Nedaudz. Tas neradītu ļoti liels pārmaiņas Latvijas darba tiku, tas radikāli neietekmētu minimālo algu. Kaut kādas izmaiņas nelielas varbūt būtu, bet es domāju ļoti līdzīgas tām, kas notiktu jebkurā gadījumā. Kaut gan tieši Latvijā tā ietekme kaut kāda varētu būt. Ir vairākas dalībvalstis, taiskaitā jaunās dalībvalstis, kur, manuprāt, tas neko neietekmētu. Ir Eiropā valstis, kas ir nabadzīgākas par Latviju, jeb mazākas IKP uz iedzīvotāju pēc pirktspējas paritātes, un kurās minimālā alga ir lielāka, Grieķijā tā ir stipri lielāka, bet nu, tur arī augstāks cenu līmenis vēl vēsturiskas inerces dēļ, bet arī Horvātijā, nu, kas nepārprotami ir tūcīgāka valsts par Latviju, pēc visiem parametriem ir lielāka minimālā alga. Latvijā kaut kāda ietekme varētu būt, bet nu, katrā ziņā noteikti minimāla alga nekļūt divreiz lielāka. Nu, varbūt tie būtu 550-600 eiro pašreizējo 500 eiro vietā, bet es sliecos domāt, ka mēs uz šādiem skaitiem jau tāpat virzīsimies tuvā nākotnē. Paldies! Un Jāni, sakiet lūdzu, jūs katrai savā karjerā esat saņēmis tajā brīdī minimālo algu? Nu, es esmu saņēmis minimālo algu, bet nu, jāsaka godīgi, ka pirmais darbs man pārvācoties no Tukumu uz Rīgu, nesalīdz arī daļu no ēnu ekonomikas un oficiāli saņēmu minimālo algu, bet, protams, tika piemaksāts vairāk. Tad tas nozīmē, ka pat 18-gadīgam cilvēkam acīm redzot maksāja vairāk kā minimālo algu jau toreiz. Es strādāju lazera spēļu zālē par zāles administrātoru, tad cauri diennakti sagaidīt cilvēks, kur jautrā prātā nāca viens uz otru pašaudīties ar lazera ieročiem. Pēter, un kā ar jums? Kādēļ saņēmāt minimālo algu? Nē, neesmu nekad saņēmis minimālo algu. Un praktiski neesmu strādājis ēnu ekonomikā, vismaz pamatdarbā noteikti ne. Un kāda bija jūsu vismazākā alga? Mana pirmā alga bija 100 lati, jeb 140 eiro, bet es biju jau ļoti tālā pagātnē, 95. 96. Gads. Tad minimālā alga bija mazāka, to es atceros. Es neatceros tieši cik, bet bija mazāka. Bet kāpēc cilvēki vispār saņem minimālo algu? Prasmju trūkums? Jā, nu, tā to prasmes un Latvijā ļoti svarīga ir dzīvesvieta. Latvija ir diezgan maza valsts, bet ar ļoti lieliem kontrastiem darba tirgu. Ir Rīga un tās apkārne, tas ir apmēram pusi Latvijas iedzīvotāju. Tad ir vēl kaut kādi, varbūt 15% Latvijas iedzīvotāju, drusku vairāk. Tie ir spēcīgi attīstības centri. Un to tuvākā apkārtne, tad Ventspils, Liepāja ar apkārtni, Valmieras reģions, kas ir ietver arī Smiltenī un Ceisis. Tāpat es arī tur varētu ieskaitīt varbūt Dobeles saldus novadus, kas ir ļoti spēcīga eksporta ekonomika. Varbūt vēl dažas vietas Latvijā, un tad ir pārējā Latvija, kur darba tirgus situācija, kas atšķirīga algas mēdz būt ievērojami zemākas.
Jā, nesagaidiet, lūdzu, vai jūsu pārstāvētajos uzņēmumos ir kāds, kurš saņem minimālo algu? Nē, neviens nesaņem minimālo algu, un pat arī tie, kas strādā nepilnu slodzi, tā stundas likme ir stipri virs minimālās, un, jo pretējā gadījumā mēs nedabūtu pie sevis profesionāļus. Pagaidām paldies par jūsu argumentiem. Tādi lūku viedokļi un pieredzes stāsti par minimālo algu Latvijā. Bet tagad atkal dosim vārdu mūsu novērotājiem. Balsojam! Paldies par balsojumu! Kā redzam, novērotāja nostāja joprojām nav mainījusies. 7 cilvēki atbalsta vienotu minimālo algu un 2 ne. Un ar to arī laiks būra otrajam raundam. Un otrajā raundā par Eiropu un to, ko vaicājām jau mūsu novērotājiem. Vai minimālā alga Eiropā jānosaka vienādi, nevis vienāda? To laikam jau pašā sākumā svarīgi nošķirt. Kaut kas jau noteikti būs jāņem par atskaites punktu. Kā jūs abi teiktu, vai Eiropā būtu jānosaka vienāda minimālā alga? Un ja jā, tad tā jātuvina lielākām vai mazākām minimālām algām Eiropā? Nu, es uzskatu, ka noteikti ir jānosaka principi, kā nosaka vienotu minimālo algu. Un kā jau Pēters arī sākumā teica, nu, viņi jau dabīgi kāps nu, agri vai vēlu, bet tas, ka būtu Eiropā jābūt, Eiropas Savienībā jābūt vienādiem principiem, es kategoriski esmu par šo. Es domāju, ka drīzāk nē. Tā nav lieta, par kuru es būtu noskaņots ļoti cīnīties, kas man šķistu tāda ļoti pat nu, ļoti izšķiroša. Bet es liecos drīzāk nē, es esmu skeptisks vairāk iemeslu dēļ. Viens tiešām darba minimālā alga ir darba tirgus kļūdu labošanas instruments. Darba tirgi dažādās Eiropas valstīs ir ļoti dažādi, pat Latvijā ir ļoti dažādi. Es savulaik esmu pat spēlējies ar ideju par dažādām minimālajām algām dažādās Latvijas vietās. Tas gan ļoti bīstam, jo cilvēki to uztver nevis nu, tā, kā mums ir objektīvi dažādi tirgi, un tad katrā labosim tur tās kļūdas. Tas uzreiz tiek uztverts kā spriedums par atsevišķu Latvijas daļu iedzīvotāju kā saka, dzīves vērtību un tiecībām uz laimi, tas tā absolūti nav. Bet domāju, ka minimālā alga visdrīzāk būtu vienoti minimālās algas noteikšanas principi varētu būt pretrunā ar vienu Eiropas Savienības pamatu principiem, kas ir tā saucamā subsidiaritāte, kas nozīmē, ka problēmas ir jārisina tur, kur tās rodas, un ja iespējams zemākajā līmenī, saglabājot politikas veidošanas elastību dalību valstīs. Jāne, vai ir uzņēmumi, kuru biznesa beigtos, tiklīdz būtu jāmaksā lielākā minimālā alga? Es domāju, ka nē, noteikti. Nu, varbūt, ja tas būtu mazs uzņēmums, kur joprojām lietas tiek darītas ar roku darbu, kuru varētu automatizēt, vai arī uzņēmums, kurš atrodas nu, geogrāfiski tādā vietā Latvijā, kur nu, cilvēki vienkārši ir aizbraukuši prom. Bet es domāju, ja, nu, protams, minimālās algas pacelšana neatrisinās visas mūsu problēmas, bet tas kaut kādā veidā iedos tādu nu, virzienu uz to, ka mums ir jātiecās uz to, ka cilvēkiem ir jāmaksā vairāk par kvalificētāku darbu. Un tas, kas ir nekvalificēts, to jāatstā ir mašīnu, robotu vai automātikas ziņā. Pētri, vai valstī būtu jābūt mērķim maksimāli ar vien celt minimālo algu? Tieši mūsu valstī, Latvijā. Es domāju, ka tiešām šī minimālā alga ir jāceļ iespēja robežās, tur, protams, sabalansējot iegums un riskus, un es jau to iemanīju iepriekš, ka es domāju, ka šobrīd tas mūsu līmenis 500 eiro mēnesī brutā alga ir drīzāk par zēmu. Īpaši, ja mēs runājam par Rīgu un tās apkārtni, šeit tas līmenis mierīgi varētu būt 700 eiro. Tur tas neradītu praktiski nekādu kaitējumu un ļoti daudziem dotu. Citur Latvijā 700 eiro jau varētu būt tā riskanti. Tā kā, jā, minimālās algas ir pavisam noteikti jāceļ, bet es domāju, ja mēs skatāmies uz vienu minimālās algas pamatmērķiem nabadzības mazināšanu, es domāju, ka dažādas dalību valstis tam var vēlēties tiet ļoti dažādi. Dažas gribēs noteikt lielāku minimālo algu,
Citas varbūt rūpēsies par pabalstiem zemo algu saņēmējiem, jeb strādājošiem nabagiem, teiksim, dzīvokļa pabalsti, varbūt pārtikas taloni, varbūt bezmaksas sabiedriskais transports, varbūt kaut kas cits tādā veidā panākot, ka šie cilvēki vairs nav strādājošie nabagi, pat ja viņu algas ir zemas. Es domāju, ka dalībvalstīm būtu jāsaglabā šādas iespējas, tāpat vēlētos norādīt, ka droši vien varētu teikt, ka Eiropā visveiksmīgākie darba tirgi Ziemeļvalstīs, kur vispār tie principi visam citi var nebūt minimālā alga valsts likumos, bet ir algu līmu vadlīnijas, kas tiek noteiktas pamatā sarunās ar darba devēju un darba ņēmēju pārstāvjiem. Ja šādi strādā Eiropas veiksmīgākie darba tirgi ar augstāko nodarbinātību, ar mazu nabadzību, tad kāpēc tur jaukties iekšā un kaut ko bojāt? Bet kas būtu labāk? Lielākā minimālā alga vai maksimāli mazāk minimālās algas saņēmēji? Teiksim tā, minimālā alga, viņai tiešām ir pozitīva efekta, viņa palīdz cilvēkiem, kuriem pašiem par sevi grūti cīnīties. Varbūt arī tāds efekts, ka augstāka minimālā alga var pamudināt uzņēmumus vairāk ieguldīt ražīguma celšanā. Dažkārt pie augstākas minimālo algu augstāka līmeņa uzņēmuma reakcija būs darbības pārtraukšana vai sašaurināšana, tas tāds risks vienmēr pastāv, tas jāpatur prātā. Dažkārt tā reakcija būs darba ražīguma celšana. Skaidrs, ka minimālās algas pacelšana nosaka toni, ka mēs visi, es domāju, klātesošie un skatītāji saprotam, ka 500 eiro tas ir stipri par maz mūsdienās, lai cilvēks, ja viņš nedzīvo pie mammas vai pie bagāta dzīvesbiedra, lai viņš varētu sevi uzturēt. Un skaidrs, ka jo vairāk būs cilvēki, kuri pelnīs vairāk, tad tas nozīmē, ka viņi būs kvalificētāki, izglītotāki, jo skaidrs, ka mums visiem būs labāk. Latvijā vēl diezgan daudziem cilvēkiem ir arī ienākumi graudā. Tad pašsaržotā pārtika, pašu mežā nocirstā malka, un tas tā mēdz būt vietās, kur tieši darba tirgūs no nopelnāmās algas ir tas, ko var saņemt naudas izmeveiksmē, tās ir zemes. Es tiešām ticu, ka tāda ļoti krasa minimālās algas celšana var izbeigt atsevišķu šo uzņēmumu darbību vai arī tad likt viņiem kaut kā manipulēt ar oficiāliem darba laikiem. Tāda riska pastāv. Tāpat arī es pilnīgi pieļauju, ka augstāka minimālā alga var izbeigt atsevišķu turismu uzņēmumu darbu, īpaši tālāk no galvaspilsētas. Tāpat atsevišķās vietās mazumtirdzniecībā, kur ir maz cilvēku, zem ienākumu, maz apgrozījums, maz veikaliņi, vēl var darboties pie ļoti zemām darbspēka izmaksām, tās paceļot, tad jā, kaut kur atsevišķi veikali var aizvērties un tad jā, cilvēki būs spiest braukāt uz citiem tālākiem veikaliem, kur tad līdz ar to, protams, būs lielāks apgrozījums un augstāks algas. Bet atsevišķās vietās Latvijā, atsevišķos darba tirgus nostūros, tā varētu teikt, augstāka minimālā alga var radīt sarežģījumus. Un man šķiet, ka to risku un iegūmu attiecību tomēr var labāk izvērtēt Latvijā. Nevis mēģināt noteikt kaut kādu formulu, kas it kā labi darbotos visā Eiropas Savienībā, es stipri šaubos, jo Eiropas valsts ir ļoti, ļoti dažādas. Jā, es tagad lūdzu, vai Briseles lēmumi tā nebūtu izteikta iejaukšanās valsts iekšējās lietās? Es uzskatu, ka nē, jo vispār jēdziens Briseles lēmums, tad, ka mēs paši esam daļa no šīs Briseles, ir, manuprāt, ne īsti korekts, jo galu galā mēs esam Eiropas Savienības dalība valsts ar saviem deputātiem parlamentā, ar saviem, bet mūsu pārstāvji ir Eiropas komisijā, kur, protams, pārstāv visas dalība valsts, un es domāju, ka nē. Ja reiz mēs esam pieņēmuši lēmumu, un Eiropas Savienība tomēr primāri ir par ekonomiku, par tirdzniecību, par brīvu iedzīvotāju pārvietošanos, tad kāpēc, lai to nedarītu centralizēti. Un otrkārt, ja šī tā atalgojuma sistēma Eiropas Savienības iekšienē vismaz būs līdzvērtīga, teiksim, cilvēks saņemot atalgojumu, vai Latvijā vai Vācijā, ja tā reāla alga būs daudz maz līdzīga, tad atalgojums pret iespējām
kaut ko nopirkt vai samaksāt par šo no šī atalgojuma, tad es domāju arī, nu, visi no tā būs ieguvēji, ka cilvēki izvēlēsies dzīvot tur, kur viņiem pa īstam patīk, nevis vienkārši tur, kur vairāk maksā. Jā, es vārdos Briselē jautas mūsu lēmumus. Es tur tiešām nesaskatu nekādu problēmu. Jā, kā tu minēji, mēs piedalījāmies lēmumu pieņemšanā. Un kas ir pats svarīgākais, ka ja mēs gribam būt vienotā tirgu un baudīt labumus, kas ir efektivitāte, augstāks darba ražīgums, augstāk ienākumu, ko rada liela mēroga ražošana lielam tirgum, tad ir Briselē, jeb Eiropas Savienībai, ir jālēma ļoti daudz kas, jo vienauts tirgus var darboties tikai tad, ja tur ir vienoti preču standarti, ja tur ir vismaz minimālie vidas standarti, lai piesārņojušā ražošana kaut kur vienkārši neklīst apkārt par Eiropu. Savukārt, vai ir vajadzīgas minimālās algas vai pat tās formulas visā Eiropā, redzēt, tur jau nav problēma kaut kādā Briseles augstprātībā vai ļaunos nolūkos vienkārši, ir pasaule un pat Eiropa ļoti dažāda, un tieši tāpēc ir nu, tomēr ļoti ievērojami pilnvaru daļai jābūt ne tikai nacionālās valstīs, bet ir vēl zemākā līmenī. Teiksim, ja mēs skatāmies, kas ir pati bagātākā Eiropas valsts, nu, atskaitot tur izēvielu valsts un tādas, kas ir tā kā mazi finanšu centri, ļoti mazi valstīs kā finanšu centri, tad tā ir Šveice, kas ir valsts teritorijas ziņā mazāk par Latviju, kas ir ļoti, ļoti decentralizēta. Un tas ir modelis, kas ir sasniedzis lielus rezultātus, lieliskus rezultātus. Tad ir, jā, augstāka vai, teiksim, vienot minimālās algas noteikšanas principi Eiropā, kas atsevišķos gadījumos, nozīmētu arī faktiski augstāku minimālo algu, nedaudz augstāku. Tas mērķis izklausās labi, bet nu, teiksim, arī Latvijas vēsture tomēr liecina, ka pārāk centralizēta risinājuma arī var nestrādāt. Pat ja tur tie nodomi ir bijuši vislabākie. Nav runa par nodomiem, nav runa par kaut kādiem tur aizdomīgiem Briseles nodomiem. Ir vienkārši runa par objektīvu sarežģītību teiksim, darba tirgus regulēšanā Eiropas mērogā, ja tās problēmas ir ļoti, ļoti lokālas un ļoti bieži tālu, pat vēl tālu zem nacionālā līmeņa. Tur es drīzāk būtu par lielāko elastību šajā gadījumā. Paldies, pagaidām liksim punktu šajā sarunā, mums priekšā vēl būs iespējas parunāt. Lūk, vēl papildu argumentu par labu vai tieši pretēju ideju Eiropā noteikti vienotus principus, kā aprēķināt minimālo algu. Tagad atkal vēršos pie mūsu 9 sarunas novērotājiem. Atgādinu būriju šodien viedokļu cīņu par to, vai visā Eiropas Savienībā minimālā alga būtu jānosaka vienādi. Balsojam! Paldies par balsojumu! Kā redzam, pēc otrā raunda novērotāju attieksme ir mainījusies. Šobrīd 4 cilvēki ir pret vienotu minimālo algu Eiropas Savienībā un 5 par. Bet būrī trešais rauns. Šajā reizē runājam par minimālo algu, ko saņem gana daudz arī strādājošo jauniešu. Bet trešajā raundā par to, vai un kā panākt, lai cilvēki saņemtu vairāk par minimālo algu. Pēti, vai tas, ka cilvēks saņem minimālo algu, kaut ko liecina par profesijas un darba novērtējumu sabiedrībā? Nu, kaut kādā ziņā, jā. Ir profesijas, ir nozars, kur algu līmeņi ir stipri augstāki par vidējo, un ir tādas, kur ir stipri zemāki, teiksim, finanšu nozarē, programmēšanā. Algu līmenis apmēram 2 reizes virs vidējā, bet ir nozare ar zemāko atalgojumu, kas būtu piesmīlība un ēdināšana, viesnīcas un restorāni, tur varētu būt kaut kādas 2/3 apmēram no vidējā līmeņa. Nu, tur gan jā, tur parādās jautājums, cik lielā mērā mēs datos redzam realitāti. Šī nozare varētu būt viena no tām,
kur ir augstāks ēnu ekonomikas sīpats, ar savukārt pirmās divas tādas, kur ir zemāks. Tad viena ļoti vienkārša atbilde, ja cilvēks saņem minimālo algu, tad tīri matemātiski varbūt visbiežāk tas tiecina, ka viņš saņem vēl. Bet tiešām, kāpēc daļa cilvēku saņem mazāk nekā citi, pamatā to nosaka nepieciešamo prasmju zināšanu iegūšanas grūtums, cik ilgu laiku tas prasa, naudas ieguldījums varbūt izglītībā, cik tas prasa kaut kādas spējas un tā. Darba devēji visi cenšas maksāt, viņi tā parasti nesāk, bet, protams, skaidrs, ka darba devēji cenšas maksāt drīzāk mazāk darbiniekiem, tāpat kā viņi cenšas mazāk maksāt par izēvēlām un citiem izdevumu postiņiem. Nu, protams, ka tur nedrīkst pārspīlēt, ir nozars, kur vienkārši tāda ir tā nozara. To nosaka darba tirgus, nosaka arī tas, kādas attiecības vēlas darba devējs ar darba ņēmēju ilgtermiņā veidot, kur maksās stipri vairāk. Bet kopumā ir tā, ka caurmērā zemāk saņem cilvēki, kas strādā nozarēs amatos darba vietās, kur nepieciešamās prasmes ir zināšanas, ir salīdzinoši viegli iegūstams. Ir vēsturiski izveidojušās profesijas, kuras gadrīzāk gribas teikt, tiek diskriminēts, jo tas darbs tiešām nav viegls. Pašam ir bērni, esmu redzis viņus uz darbu, bērnu dārzu redzu, kā tad tas notiek. Dažkārt cilvēki ir gatavi veikt kaut kādu darbu par zemāku algu, vienkārši tāpēc, ka tas darbs viņiem ļoti patīk. Tam arī, protams, ir nozīme. Ir profesijas, ir nozares, kuru cilvēki ir ilgstoši gatavi saņemt samērā mazu algu ar cerībām uz augstāku algu nākotnē. Tas ir ļoti tipiski restorānos, kur iesācēji pavāri ir gatavi strādāt smagos apstākļos pa zemām algām ar cerību, ka kaut kad viņi būs šefpavāri. Oficiantam sākumā varbūt augstāka alga nekā iesācējiem pavāram, kuram ir vajadzīgs lielāks prasmes, vienkārši tāpēc, ka oficiantam nav tādas tik lielas cerības uz izaugsmu nākotnē. Līdz ar to viņi jau no paša sākuma grib saņemt vairāk. Bet daudzi oficianti arī saņem diezgan pieklājīgu tiesnaudu. Arī taisnība, jā. Un, protams, ka cilvēki ņem vērā, ka viņi piesakās darbā, viņi ņem vērā, iespējams, ņem vērā šo sagaidāmos papildus ienākumus. Jāni, sakiet lūdzu, Latvijas darba tirgu spēks ir darba devēja vai darba ņēmēja pusē? Šobrīd viennozīmīga darba ņēmēja pusē, jo agrāk, teiksim, tur bija jākonkurē darbiniekam ar citu darbinieku, un tagad situācija ir krasi mainījusies. Mēs kā uzņēmēji un kā uzņēmums ļoti konkrēti ar citiem uzņēmumiem, lai pie sevis dabūtu labākos programmētājus, dizainerus, pārdevējus, labākos speciālistus ražotnēs, tai skaitā, jo ir jāstrādā ar ļoti sensitīvu un dārgu tehniku. Un tāpēc es domāju, ka šobrīd tāds kungs un noteicējs darba tirgu ir darba ņēmējs. Ja vien viņam piemīt atbilstošas prasmes, un vissvarīgākais viņam piemīt prasme pielāgoties jaunām situācijām, mācīties un apgūt jaunas lietas, tad viennozīmīgi darba ņēmējs ir kungs un ķēniņš. Bet kā es varētu vērtēt arodbiedrību lomu darba tirgu? Latvijā? Latvijā. Situācija ir ļoti bēdīga, manuprāt, ar arodbiedrības pēc būtības ir tam būtu jābūt tādam instrumentam, ka darba ņēmēju labākie kadri, labākie pārstāvji iet uz sarunām, uz atklātām sarunām, uz apusēji izdevīgām sarunām, lai apusēji celtu, uzņēmuma efektivitāti vai peļņas vai apgrozījuma rādītājs, lai varētu nopelnīt visi. Bet, ja mēs paskatāmies uz tām arodbiedrībām, kas publiski ir parādījušas, kā viņas strādā un ar kādām metodēm un ar kādu informāciju operēt, tad, manuprāt, šobrīd, manā skatījumā, vārdam arodbiedrība Latvijā nav pozitīva nozīme. Bet atkal mēs paskatāmies uz Ziemeļvalstīm, tad arodbiedrība tur pēc būtības ir uzņēmuma īpašnieka, partneris,
nu, ja tā var teikt, biznesa partneris, ar ko kopīgi tiek pieņemti lēmumi par darba spēka jeb komandas efektivitātes celšanu, produktivitātes celšanu, izglītības līmeņa celšanu, lai visiem beigās kopā būtu labāk, jo vēl ir jāatcerās viena būtiska niansa, ja kādā biznesā ir mazas algas, tas arī tāpēc, ka šis biznes ražo produktu, kuram cilvēki grib redzēt zemu cenu. Ja mēs piemēram jau pieminētiem oficantiem, pavāriem un ēdināšanas nozarē sāktu maksāt tādas algas, kādas pieklājās, tad mums ir jāatcerās, ka arī pats ēdiens, ko mēs esam ļoti izlepuši Latvijā restorānos, kafenīcās saņemt ēdienu pa zemu cenu, būs dārgāks un tāpat ir pa visām pārējām precēm vai produktiem. Ar to vienkārši ir jārēķinās, ka nekur jau tā nauda gaisā nepaliks kāds, un tas būs klients, gala beigās samaksās arī par šo te cilvēku algu palielināšanu. Jā, ar minimālo algu diezgan grūti ir izdzīvot Latvijā, bet tūkstošiem cilvēku tā arī dzīvo. Kā šiem cilvēkiem, jūsuprāt, ir reālākais ceļš uz labāko dzīvi, Pētri? Nu, tā, sakot vienā teikumā, Latvijas ekonomikas attīstība, nu, tas ir pats svarīgākais, jo būs lielāks kopējais naudas daudzums valstī, tad arī tas vairāk vai mazāk vilks uz augšu visus, bet tas pavisam noteikti nav vienīgais. Latvija ir starp Eiropas Savienības dalību valstīm ar salīdzinoši augstu nevienlīdzību. Starp citu, interesanti, ka ir dažas jaunās dalību valstis, manuprāt, Čehija, Ungārija, varbūt arī Slovākija, kur tieši otrādi nevienlīdzība ir ļoti maza uz Eiropas kopējā fona. Tā kā noteikti ir milzīgi daudz iespēju tādai aktīvai politikai nabadzības mazināšanā. Latvijā pavisam noteikti minimālās algas celšana varētu būt. Tas mums ir jādara pašiem. Būtu vēlams to darīt regulāri. Katru gadu Latvijā līdz šim bija tā, ka tas process bija diezgan saraustīts. Katru rudeni strīds, vien tie paši argumenti paliek vapnicīgi, un tad uzvar tajā brīdī tas, kuram skaļāk balss. Dažkārt minimāla alga paliek uz vietas, kas nozīmē, ka kaut kad viņa augst strauji, un tad atkal kādam būs pielāgošanās grūtības. Latvijā ļoti liela daļa no nabadzības problēmas ar ekonomiskā geogrāfiju. Latvijā ir krasi atšķirīgs darba vietu skaits attiecībā pret iedzīvotāju skaitu dažādās vietās. Jā, par Rīgu, pie Rīgu, arī par dažām citām veiksmīgajām pilsētām un novadiem varētu piekrist Jānim, ka tas ir darba ņēmēja tirgus un šajās vietās arī ir noticis strauši algu kāpums bez lielas minimālās algas izmaiņu ietekmes, bez lielas arodbiedrību iejaukšanās. Vienkārši darba devēja konkurence to ir noteikusi, bet Latvijā ir plaši apvidi, kur darba iespējas ir ļoti ierobežotas. Teiksim, Rīgā pašā pilsētā ir tuvu 70 darbvietām uz 100 pilsētas iedzīvotājiem, Rīgā un Pierīgā. Nu, Pierīgā kāda tā bija līdz reformai, tad plašs iedziens, tur arī Limbaži, Ogri un tā. Tur ap 60 darbvietām uz 100 iedzīvotājiem, bet Latvijā ir novadiem bija, ja mēs skatāmies uz tiem vēl mazajiem pirmsreformas novadiem, bija novadi, kur uz 100 iedzīvotājiem bija tikai 10 vai drusku vairāk darbvietas, un vēl bija varbūt 10 uz 100 cilvēkiem bija pašnodarbinātie, bet diezvai viņiem bija ļoti lieli ienākumi. Tā kā, jā, lai tajās vietās, kur ir maza iespēja, šīs iespējas augtu, šīm vietām, šiem novadiem pilsētām pirmkārt ir jāpievilina investīcijas nozarēs, kas spēj atnest naudu šīm vietām. Pirmkārt, tā būs rūpniecība lielākajā daļā Latvijas. Rīgai galvenais eksports. Rīga galvenokārt pelna naudu ar biznesu un IT pakalpojumiem. Tas ir milzīgi atrāvien lielākā Rīgas eksporta nozare. Pārējā Latvijā ar milzīgi atrāvien lielākā eksporta nozare ir apsvērta rūpniecība. Un tad tur ir objektīvi iemesli, kāpēc rūpniecībai labāk patīk mazākas pilsētas un ciemi, un IT uzņēmumiem patīk liels pilsētas. Un tad ir
bet arī IT uzņēmums, starp citu, IT nozare strauji attīstās pārējā Latvijā, bet no zemes bāzes. Tā kā vienkārši ir jāstrādā uz investīciju piesaist, biznesa vidas uzlabošanu, infrastruktūras attīstību, izglītību un tā visi politikas veidotāji mīļvārdiņi vecie labie. Ar šiem argumentiem noslēdzam šo viedokļu kārtu un atkal vārds mūsu novērotājiem. Vai un kā mainījies jūsu viedoklis? Balsojam! Paldies par balsojumu. Kā redzam, pēc trešā raunda novērotāja attieksme jautājumā nav mainījusies. 5 cilvēki atbalsta, 4 ne. Ir laiks būra noslēguma raundam. Pēteris un Jānis šajā būra duelī diskutē par vienotu minimālo algu Eiropā. Kā dzirdējām, argumentu daudz un tie ir dažādi. Bet vai ir lietas, par kurām esat vienisprātis? Tādēļ abiem jums jautājums. Vai viens no otra dzirdējāt kādus argumentus, kam jūs varat pilnībā piekrist un kurš šķita jums visvērtīgākais? Sāksim ar Jāni. Jā, noteikti, kam es pilnībā varu piekrist Pētera argumentam par to, ka ja to nosaka neņemot vērā dažādību, kāda ir, nu, kā mēs redzējām, ne tikai Eiropas Savienības dalību valstu vidū, bet pat Latvijā, tad var nošaut greizi. Tāpēc es joprojām pastāvu uz savu viedokli, ka jā, šādiem principiem ir jābūt vienotiem, bet respektējot katras dalību valsts īpatnības un ļaujot vietējiem cilvēkiem pieslīpēt atbilstoši savām lokālajām īpatnībām. Es teiktu, ka mums saruna lielā mērā bija pat ne par minimālo algu vai tās noteikšanu pēc vienotas formulas visā Eiropā. Mēs izrunājāmies krustām šķērsām par Latvijas darba tirgu un es dzirdēju daudz tēzes, kam es pilnīgi piekrītu, jā, ka teiksim, darba tirgu tas varas līdzsvars virzās darba ģēmēja virzienā un par kvalifikācijas nozīmi un daudz citas ļoti labas prātīgas lietas, tā kā bija interesanti parunāt, es arī atļaušos piezīmēt rezultātus, vienkārši brīnišķīgs Jāņa rezultāts Jāņa viedoklis ieguva vairākumu, bet es savukārt mainīju viedokli savā virzienā, tā kā mēs abi varam justies kā uzvarētāji. Es arī vēl pavisam noteikti piebildīšu, ka tātad, ka šī iespējamā direktīva vai regula, viņa diezgan maz mainīt reālajā dzīvē drusku likt pacelt minimālo algu atsevišķās dalību valstīs, varbūt arī Latvijā. Tas, kas man vairāk varbūt uztraukt saistībā ar šādu iespējamu lēmumu, vai tikai, nu, tas nav precedents, ka Eiropas Savienība arvien vairāk centīsies lemt par lietām, nu, kur varbūt to var atstāt dalību valstu ziņā, nenodarot vienam lielu kaitējumu, un tad savukārt tad virzība pārmērīgas centralizācijas virzienā, savukārt, nu jā, viņi, protams, radīt kaut kādas tieši negatīvas sekas un var radīt pēc tam pretreakciju visam Eiropas projektam. Par to man ir bažas. Ne tik daudz par šī lēmuma sekām, kas būs vai nu nekādas vai stipri triviāls lielākajā daļā balstu. Paldies! Vai novērotē nostāja būs Jāņa pusē, mēs to redzēsim fināla balsojumā, bet šobrīd mūsu sarunā klāt nāks vēl daži argumenti. Tie pirms novērotāja galīgā balsojuma. Savu viedokli jau tūlīt paudīs Inete Rezevska no Tiesības sarga biroja un Egils Baldzēns, Latvijas brīvo arotbiedrību savienības priekšsēdētājs. Latvijas brīvo arotbiedrību savienības stingri iestājas par to, ka Eiropas komisijas un Eiropas parlamenta iesniegtā direktīvas projekts tiktu apstiprināts. Tieši direktīva, nevis rekomendācija. Rekomendācija nav obligāta. Tas ir vajadzīgs tāpēc, ka mēs atpaliekam minimālās algas apmērā pat no Igaunijas un Lietuvas. Ārkārtīgi svarīgi regulāri pārskatīt minimālu algu, ņemot vērā dzīves dārdzību, ņemot vērā cenu paritāti, ņemot vērā, kā pieaug vidējā darba samaksa valstī. Mums bija 3 gadi pēc kārtas, kad valdība un darba devēji ne par ko nepiekrita paaugstināt minimālu algu. Tai pašā laikā vidējā alga strauji pieauga. Tas radīja papildus jautājums par to, ka pēc tieši minimālās algas pelnītājiem ir apgrūtināti sevi nodrošināt ar cilvēku cienīgu algu. No mūsu viedokļa vislabākais kritērijs šobrīd bez cenu
un nodokļu paaugstināšanas jautājumiem ir tieši tātad vidējā darba samaksa 50%, un mēs redzam, ka Lietuvā arī ir noteikts šis jautājums. Sociālajie partneri ar valdību ir vienojušies, ka no iepriekšējā gada algas 47,5% būs tieši minimālā alga. Es domāju, ka tas ir ļoti pareizs solis, un arī Latvijai tas jāīsteno. Un no mūsu viedokļa šajā direktīvā ir arī daudz svarīgi jautājumi, kas skar koplīgumu pārklājumu visā valstī, jāsasniedz līdz 70%. Šobrīd mums arī ir uzlabojies koplīgumu pārklājums, kāda 23-24% mums ir. Un automātiski tas nozīmē to, ka koplīgumos var noteikt augstāku minimālo algu. Piemēram, tātad 2019. Gadā ģenerāla vienošanās būvniecībā noteikt 780 eiro nekvalificētam darbiniekam, 820 kvalificētam darbiniekam, tajā brīdī, ka valstī bija noteikti 430 eiro alga. Tādā veidā mēs mazinām gan ēnu ekonomiku, gan palielinām valsts pašvaldību ieņēmumus, gan arī sociālās garantijas darbiniekiem un arī skaidri iezīmējam lielāku neto algu darbiniekam. Mazais biznes ir jautājums, par kuru tiešām varētu strīdēties, bet pirmais, kas šobrīd ir, mēs, protams, neatbalstījām tieši sociālās apdrošināšanas iemaksas tādā apmērā, kā tas ir šobrīd, tāpēc, ka ir krīze. Bet tajā pašā laikā mēs aizstāvējam to, ka ir ļoti paplašināts to personu loks, kuri var tātad nepilnu darba dienu strādāt un sapņemt arī nepilnu minimālo algu. Piemēram, jaunās māmiņas, pensionāri, invalīdi, studenti, skolnieki un citas grupas, kas ir, kurām tas nepieciešams, piemēram, pensionāri. Saskaņā ar starptautisko cilvēktiesību standartu, minimālai darba algai ir jānodrošina cilvēkcienīgi dzīves apstākļi. Un ar to mēs domājam ne tikai pašam strādājošam, bet arī vismaz vienam apgādājumam. Ar šo cilvēkcienīgo dzīvi saprotam tādu ienākumu līmeni, lai cilvēks varētu nodrošināt savas pamatvajadzības. Tātad uzturs, apģērbs, mājoklis, veselības aprūpe, izglītība. Un jaunāko satversmes tiesas spriedumu gaismā tās varētu būt arī kultūras vajadzības. Vai Latvijā šobrīd ar 418 eiro pēc nodokļu nomaksas šīs te vajadzības var apmierināt, tas vairāk droši vien ir tāds retorisks jautājums. Tādēļ vismaz tiesības ar birojā mēs ļoti pozitīvi skatāmies uz šo te Eiropas Savienības iniciatīvu veidot vienotus principus minimālās darba algas noteikšanā, lai darba alga tiktu regulāri pārskatīta un netiktu noteikta politiskās vienošanās ceļā, kā tas šobrīd jau ir Latvijā un turpinās vairāk gadu garumā. Proti, minimālai algai vajadzētu ļoti strauji korelēt atbilstoši ekonomiskai situācijai, un tā nevarētu būt ilgstoši iesaldēta, veidojot tādu savu veidu stagnāciju. Ļoti bieži izskan jautājumi, cik tad lielai ir jābūt minimālai darba algai, vai to var tā aprēķināt, vai ir jābūt kādam minimālajiem grozam, kur šie aprēķini tiek veikti. Un uz šo mēs atbildētu, ka ekonomikas teorijā mēs saprotam, ka tās sakarības savā veidā ir jau izmērītas, ka tie 60% no valstī strādājošo vidējo algas aptuveni atbilst tam grozam, kur, lai varētu cilvēks nodrošināt cilvēku cienīgu dzīvi. Līdz ar to droši rēķinot šos te skaitļus, mēs redzam, ka šā brīža minimālā alga mums Latvijā ir pa zemu, un tie skaitļi tur, ja rēķina pēc šī Eiropas principa, tad būtu vairāk tuvāk 600 eiro, nekā tas ir šobrīd. Ticamāk, arī Latvijā tam nevajadzētu sakraut mazo biznesu, bet, protams, tas ir arī nodokļu politikas jautājums. Vai valsts nāk pretī ar instrumentiem un dažādiem nodokļu atvieglojumu režīmiem, vai no minimālās algas vispār netiek nodokļu aprēķināt, rēķinot arī tā, lai tas mazais biznesis varētu pastāvēt. Lūk, šādi ir mūsu ekspertu viedokļi, bet tagad es vēršos pie jums, novērotāji. Vai jūsu domas pēc nu pat dzirdētā ir mainījušās? Pēdējā iespēja balsot. Vai visā Eiropas Savienībā minimālā alga būtu jānosaka vienādi? Balsojam! Paldies par balsojumu! Un tātad fināla balsojuma rezultāti ir...
Pieci cilvēki uzskata, ka jā, visā Eiropas Savienībā minimālā alga būtu jānosaka vienādi. Un četri ir pret to. Es gribētu jautāt mūsu novērotājai Dacei, kura raidījuma sākumā balsoja, ka jā, vajadzētu vienota minimālā alga visā Eiropas Savienībā. Bet raidījuma beigās nobalsoja, ka nav vajadzīga. Daci, kāpēc jūs mainījāt savu viedokli? Es mainīju, jo pirmkārt es uzticos ekspertu viedokļiem. Es neesmu tik spēcīga ekonomikā, lai šādu veidu lēmumus pat pieņemtu. Otrkārt, es arī uzskatu, ka tas mums ir jārisina problēmas, kas liedz maksāt lielas algas, un viens vienots princips, neņemot vērā katras valsts kaut kādas tur nianses, neatrisinās to, ka mums bērndārza audzinātājiem vai auklītēm ir zemes algas. Paldies, un paldies arī visiem novērotājiem par darbu. Pēteri, Jāni, paldies arī jums, ka bijat kopā ar mums, Būrī. Mēs Būrī uzskatām, ka ikvienam ir tiesības uz savu viedokli, taču mums ir būtiski, lai tas būtu faktos balstīts. Tāpēc ar aicinājumu iedziļināties un meklēt atbildes uz sev neskaidriem jautājumiem, šajā reizē saku jums visu labu. Tiksimies jau pavisam drīz, Būrī!